Re! Viss ēters ir te! Jau trešo reizi Itālijā notiek Eirovīzijas dziesmu konkurss. Pēdējo reizi tas noticis 1991. Gadā. Un šodien, 8. maijā, uz Tirkijas zilā paklāja notiek oficiālā konkursa atklāšanas ceremonija, kur piedalās visas 40 dalību valstis. Ceremonija norisinājās 1675. Gadā celtā Venārijas karaliskajā pilī, kas pazīstama ar savu krāšņo arhitektūru un grezniem dārziem. Kā pirmās paklāja kāpa Emma no Maltas, kur jau paspējusi sadraudzēties ar mūsu puišiem. Instead of meat, I eat veggies and... Ukrainas pārstāvji saka, ka tagad vairāk nekā jebkad ir svarīgi būt Ukrainas krāsās. Mēs jūtam, ka mums šobrīd ir nepieciešams visiem pavēstīt, ka mūsu kultūra, kuru šobrīd mēģina diskreditēt, ir dzīva. Tā uzplaukst. Mums ir ļoti daudz foršu dziesmu, kultūra, kurai ir sava unikālā etniskā piedarība un savs rokraksts. Mana dziesma ir par cerību. Es domāju, ka pasaulē šobrīd ir vajadzīga cerība. Pasaule šobrīd nav ļoti labā situācijā un mums jāpaliek stipriem. Mums jāpaliek vienotiem, nezaudējot cerību uz labāku nākotni. Mans galvenais vēstījums cilvēkiem ir tāds, lai gaismas spoži spīd caur tiem, kur ir salauzti iekšā. Arī es biju salauzta un necerēju, ka varēšu kļūt par kaut ko nozīmīgu. Un tad iemirdzējos tikpat spilgti, kā jebkad varētu iedomāties. Latvija! Latvija! Ar jums vēl, mēs vēl paspēsim parunāties, bet šobrīd pirmie iespaidi uzkāpjot uz paklāju. Ļoti jauki, ļoti forši, very good, very nice. Ko lai saka, godīgi sakot, es domāju, mēs iesim uz priekšu. Tāpēc jo mūsu darbiņš šobrīd ir... parunāties ar citu valstu presi, kur šeit ir ļoti daudz parādi. Parādi, Ērika, parādi, nu cik daudz tās preses te ir, jā? Redzi, cik daudz preses te ir. Tas ir pilnīgi traki, pilnīgi duli. Tiekamies pilīt. Tiekamies pilīt. Mūsu delegāciju mēs tik ātri nesagaidījām. Viņi viena no pirmajiem kāpus paklāja un viena no pēdējiem no tā nokāpa. Es pieļauju, ka šāds... Tirkijas paklājas Latvijas delegācijai bijis pirmo reizi, jo tāda mediju interese par mūsu puišiem nebija redzēta. Visas 4 stundas puiši sarunājās ar visu valstu medijiem, kas šeit bija akreditējušies, ar faniem fotografējās iespaidīgi. Jau rīta 10. maijā norisināsies Eirovīzijas pirmais pusfināls. Grupa Cita Zēni uz skatuves kāps ar otro kārtas numuru. Konkursa tiešraide sāksies pulksten 10. Vakarā LTV1. Ēvalds Duklus, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Turīnas, Itālija.